Mežnīca – svaigi būtiskākais par mežu. Ēterā Ainārs Rutkevičs. Akciju sabiedrība Latvijas valsts meži izsludinājusi atklātu konkursu mežsaimniecisko darbu veikšanai nākamajā un aiznākamajā gadā kopumā vairāk nekā 137 tūkstošu hektāru plašā teritorijā. Plānots iestādīt mežu 14 hektāru platībā, papildināt atjaunoto mežu platības 2070 hektāros, veikt to agrotehnisko kopšanu 38 tūkstošos hektāru, kopt jaunaudzes 41 tūkstoša hektāru platībā, 22 tūkstošos hektāru veikt atjaunoto meža platību, bet 8 tūkstošos jaunaudžu stumbru aizsardzības pasākumus. Latvijas valsts mežu pārstāvji iepirkuma kopējo paredzamo summu neatklāja, taču norādīja, ka darbi ir sadalīti 771 iepirkuma daļā un konkursā var iesniegt piedāvājumu par vienu vai vairākām no tām. Katrā daļā ietilpst viens vai vairāki mežkopības darbu veidi. Uzņēmums aicina piedāvājumus iesniegt gan esošos, gan potenciālos pakalpojumu sniedzējus, turklāt pretendentiem var arī nebūt mežkopības darbu pieredzes. Pieteikumus vērtēs īpaša komisija. Rubrikas Mežnīca izskan ar Valsts meža attīstības fonda atbalstu.